mēs gribam iegūt jaunu gaismu savā dzīvē. Mēs gribam, Kungs, iziet no savas dzīves tumsas, iziet ārā un iegūt jaunu gaismu šodien. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūs esi Devis Kristu. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par šīm dienām, par šīm gaismas dienām, par šīm brīnišķīgiem svētkiem, Kungs, ka Tava gaisma piepild šo zemi, kad ļaudis domā par Tavu gaismu. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, Kungs, ka Tu esi izredzējis. Tu esi izredzējis savu tautu, lai caur mums izietu šo pasauli, lai mēs piepildītu šo zemi ar Tavu gaismu. Lai mēs būtu Tavas šīs brīnišķīgās eļļas lampas, Kungs, mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, Dievs, un lai šī zeme piepildās ar Tavu slāvu, caur mums, lai piepildās šī zeme ar Tavu slāvu. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam šodien Jēzus vārdā, ka Tu esi mūs atradis, ka Tu esi mūs izredzējis, ka Tu esi mūs saucis, ka Tu esi ļāvis atgriezties Tevu mājās, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam šodien, mēs Tev slavējam šodien Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev pateicamies, mēs Tev pateicamies, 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 slava Tev, slava Tev, slava Tev, Kungs, slava Tev, slava, halleluja, slava, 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 halleluja, slava Tev, slava Tev, Kungs, slava, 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 piepild, piepild šo zemi, Kungs, mēs Tev aicinām. O, oh, slāva Tev, izlaies, izlaies ar mums, Jēzus vārdā, halleluja. Kā Tu dotu ķēniņam slavu? Ha? Amen. Tā arī tas jādara. Pasies savam kaimiņam. Dievs Tev ir brīnišķīgi radījis. Dievs Tev ir brīnišķīgi radījis. Dievs Tev ir brīnišķīgi radījis, un tā ir patiesība. Tā ir rakstīts šajā grāmatā. Ka Dievs tevi ir brīnišķīgi radījis. Nezinu, kā tu pats sev patīci, kā citiem tu patīci, bet Dievs tevi ir brīnišķīgi radījis. Viņš kaut kādām īpašām lietām. Oi, mēs svētam mūsu bērns ar mieru, lai viņiem ir mieres šodien, lai viņi var dzirdēt, ko viņiem mācīs. Viņi ir satraukšies, viņi gaida jau, ka viņi varēs kaut ko dzirdēt, iet, redzēt, satikties, aprunāties. Amen. Mēs pateicamies Tev, Kungs, par bērniem. Mēs pateicamies visiem skolotājiem. Mēs pateicamies, Kungs, par šiem brīnišķīgajām debesu dāvanām, jo bērni ir debesu dāvans. Tā ir rakstīts šajā grāmatā. Mēs paši esam debesu dāvans, un mums ir debesu dāvans. Un mums ir debesu dāvans. Un Kristus mums ir visbrīnišķīgākā dāvana. Visbrīnišķīgākā dāvana. Es šodien gribu nedaudz, lai mēs nepārāk ilgi šodien būtu mēs šeit būtu. Mēs gribēju, lai mēs varētu būt slavēt, un mēs pateicamies, lai mēs esam šajās te, jo slavā ir paša Dieva klātbūtne. Tad, kad tu pateicies Dievam, tad, kad tu dziedi līdz Dievam, tad Dievs pats, viņš sāk tevi raisīties, viņš sāk visapkārt darboties, viņš ir savas slavas vidū, viņš ir tajā vidē, kur cilvēki viņu slavē, saproti? Un ja tu esi tajā vidē, tad viņš ir tur. Un tāpēc viņš tagad šeit. Ja? Un viņš grib runāt uz katru sirdi. Un es gribu šodien nedaudz būt tāds pārdomas par Kristu. Mums šodien šeit ir eglīte, ja? Nevis eglīte, bet egle, ja varētu teikt. Šī nav eglīte, šī ir egle. Un es ļoti ceru, ka mēs šovakar, šodien pēc dievkalpojuma mēs sapuškosim te visu. Un es jau uzreiz pašā dievkalpojuma sākumā gribu pateikt, ka mums būs 20, kad es iznāk, 4. Ja? Pulkstens 7. Vakarā mums šeit būs koncerts. Un mēs, nu, veltīsim kaut kādu laiku atkal šīm pārdomām par Kristu. Tas ir īpašs laiks, kad mums jādomā par Kristu, par šo. Jo viņš saka, ka viņš ir gaisma, viņš ir dzīvi, viņš ir ceļš, viņš ir patiesība. Ja? Patreiz ebreji, patreiz svin Hanuka svētkus. Tie ir gaismas svētki, tie ir svētā gara svētki. Tie ir Dieva spēka svētki. Ja? Un šis te svečturis faktiski to visu tā kā ietver sevi. Gaisma, pārtapšana, mainīšanās, izmaiņas, kardinālas izmaiņas. Gaisma notiek kardinālas izmaiņas, un bez gaismas nav dzīvības uz šīs zemes, vai ne? Ja nav dzīvības, nav gaismas, nevar arī nekas nedīkst, nekas nenotiek, ja? Nekas neaug, nekas nevairojas. Cilvēki tikai tumsā vairojas, ja? Tu gribi teikt, ja? Nu, tas tāds joks, ja? Citi saka,
tajos tumšajos ziemas vakaros, tad tie bērni mums top, ja? Nu jā, tā saka, bet principā bez gaismas nav dzīvības. Un es nedaudz par to gribu parunāt. Es vakar biju jādā jaukā koncertā. Andrejs vakar spēlēja, piespēlēja, un Sanīs, kā viņi saka, piespēlēja, saspēlēja, iespēlēja, nezinu. Tad mums ir kāds puisis šeit. Jūs esat redzējuši kaut kas, kas te vairākus gadus jau tā kā nākat uz šo te vietu, uz šo namu. Jūs esat sastapuši kādu puisi vārdā Roberts, viņš ir draugs Edgaram. Un faktiski Roberts sāka dziedāt un spēlēt gitāru un tur kopā darboties un attīstīt savu balsu. Un viss tāpēc, ka Edgars to darīja. A, Edgars to darīja, tāpēc, ka viņa Dievs ir aicinājis būt par slavētāju. Šodien Edgars ir Rīgā, un šis puisis Roberts arī ir Rīgā. Viņa apdīja Ventspilnieku. Bet Roberts sāka to balsi kopt, viņam laba balss. Un es vakar atcerējos, es teicu šim Robertam, es pēc šī koncerta paspiedu viņam roku, un es saku, Robert, es atceros, kā tu šo pašu dziesmu, šīs karameles, viņa abi ar Edgaru dziedāja gan šeit, gan Kuldīgā, gan Turlavā, man liekas, un vēl kaut kur mēs bijām, ja, kopā. Un viņa dziedāja uz Ziemassvētkiem, abi puiši tur minstinājās bišķī, tā kā satraucās, un tā dziedāšana pilnīgi nebija tāda, kā tā bija vakar. Pārādes bibliotēkā skaistā tādā gaisotnē, tur bija skaistas gaismas un nu, ļoti jauki pilna pārādes bibliotēka ar cilvēkiem, viņi saņēma ziedu šie jaunieši, vai ne? Un tur bija faktiski jaunieši, Ventspils jaunieši bija pie instrumentiem un divi jaunieši, tie sabat arī no Ventspils arī tā meitene bija. Viņi dziedāja dziesmas, viņi veltīja šo koncertu Ziemassvētkiem. Un es klausījos un pārdomāju, nu, par to, ko šie jaunieši grib pateikt, jā, šai publikai, ko viņi grib pateikt no sevis. Viņi grib kaut ko pateikt, viņi jūt kaut ko, ļoti jauku viņi jūt. Un tas arī parādīja to, kā viņi izjūt to visu, kā viņi šo Ziemassvētku kaut kā uzņem un kā viņi grib pateikt kaut ko. Un tur bija dziesmām vārdi, un man faktiski šie vārdi man aizskāra tādā veidā, kam gribas parunāt par to. Jo viņi, tur dziesmā bija vārdi, ne dziesmā, bet viņa patis ar dziesmām, tās meitenes saka tā, viņa saka, kad gan citu reizi, ja ne Ziemassvētkos, mēs runājam par mājām. Ja ne Ziemassvētkos, atgriezties mājās. Viņa sāk šo tēmu par mājām. Un mēs zinām, ja, kad mums arī tā kā ieaudzināts, ka Ziemassvētki tie ģimenes svētki, ja? Tie ģimenes svētki, ja? Nu, kurš tā dzirdējis? Es ļoti bieži dzirdu. Pat tad, kad saka, 24. būs koncerts. Nevar nākt tie ģimenes svētki. Jautājums, kas patiešām ir šie svētki? Un mums ir par to jāpārdomā, kāpēc šie svētki atkārtojas katru gadu, nu vismaz. Nu, par Kristu mēs vairāk kārt vēl gadā domājam. Un tie, kas nāk Dievnamā tā pa īstam un pa īstam seko, viņi daudz domā par Kristu. Un ja tu vairāk domā par Kristu, tu vairāk mainies. Un ja tu pa īstam ne tikai tā domā, pieņem informāciju zināšanai, bet tu gribi iet viņam pakaļ. Un tev ir drosme, un tu sāc iet. Un tad viss daudz kas mainās tavā dzīvē. Jo šī gaisma deg tad, kad tu sāc darīt, nevis tu tikai runā. Tas ir tāpatās, ka mēs varam teikt savam mīļotam cilvēkam, es tevi mīlu. Bet neko nedarīt šīs mīlestības labā, neko. Un gaidīt, ka otrs tev nesīs mīlestību tikai, ja? Kristus ir atdevis visu, kas viņam ir. Un kas ir šie svētki? Šī Kristus dzimšanas svētki. Viņi sakrīt ar Hanukas svētkiem, viņi sakrīt ar šiem gaismas svētkiem. Un saka, es esmu gaisma, es esmu dzīvība, es esmu ceļš. Kas par ceļu? Viņš ir patiesība, viņš ir dzīvība, un viņš ir ceļš. Uz kurien? Kāpēc šie svētki saistās ar vārdu arī mājas un ģimene? Es par šo te gribu parunāt nedaudz, jā? Ja? Mājas un ģimene. Tas, ka mēs, jā, es teiksim arī var teikt, mums arī bija ģimenē tā tradīcija, mana omīte bija veca jau, nu, faktiski pie abām omām, kamēr abas bija dzīves, mēs centāmies pie abām tajās dienās aizbraukt. Mums bija sarunāts tur, pie vienas bija tikko tur kafijas dzeršana vai pusdienas, tā pie otras bija tikos, vai pa vidu vēl mēs gājām uz Baptistu baznīcu, tad braucām pie otras, un bieži vien savās mājās atbraucām vēlu. Tas ir kaut kāds laiks, tā kā tāda sajūta, ka vai pie vecākiem, tā kā vecāks atcerēties. Citi brauc uz kapiem vēl pirms tam noteikti uz šiem pašiem svētkiem. Nu, ja tu esi kapos, tad es gribu teikt, jā, varbūt tev
Tieši tur arī nākas padomāt par Kristu. Tā arī ir tāda vieta, kur domā par Kristu. Bet es tev gan gribētu ieteikt labāk šajā svētkos, būt citur, nevis kapos. Ja? Un par mājām padomāt. Dievvārdē teica, ka, ja tu lasīsi Dievvārdu, tu zini un ziniet baušļus, ja? Kas godā un ciena savus vecākus, tam labi klājas un tas ilgi dzīvo. Nu, tas ir labi, ka tu šo bausli, vismaz tajā dienā, tu atceries un tu brauc pie vecākiem, tu atceries, tu tā kā, nu, esi kopā ar viņiem, varbūt pat dienas tādām ritumu tādu, tu esi piemirsis, varbūt, bet es gribu tev teikt, ka ir kaut kas svarīgāks, es tev jāatceras. Tas ir labi, ka tu to dari, tas ir labi, ka tu veido attiecības, tas ir labi, ka tu savu nāmu sakārtu, tas tā jādara. Bet visu to darot, tev jāatcerās vienlēt, kāpēc tu to īsti dari? Es arī to kādreiz nesapratu. Es atceros savas dienas, un tās dienas bieži vien bija pilnas ar stresu, un man puikas atcerās, un jākārto, un nevar uzspēt, un tas, un šis, un viss kaut kas. Un es negribētu arī teikt, ka Jēzus saka, viņš arī saka, nu, viss ir tāds teiciens, ja, par šiem svētkiem, bieži saka, tie ir miera svētki, ja, miers virs zemes un cilvēkiem labs prāts, ja, tā saka, ja. Bet es palasīju par Jēzu, tad es domāju, man ir pārdoms, kas īsti ir Kristus un kas piedzima šajās gaismas svētkos, šai gaismas laikā, kādā vistumšākajā laikā, ārpusē, nu, kas saka, laika tādā, laika apstākļu ziņā. Bet tajā laikā atnāk gaisma kaut kāda. Tad, kad ir viss sliktāk, atnāk gaisma. Atnāk jauna dzīvība. Un kas tā ir par dzīvību? Uz kurien šis ceļš ved? Tad par to ceļu, kur ir rakstīts? Par to, ka Jēzus ir ceļš, patiesība un dzīvība. Jāņa 14. Jāņa evaņģēlija 14. Nodaļa, bet es tagad domāju, kura... Nezinu tagad to vietu, man ir. Nu, es tagad neparu pateikt, man nav pierakstīta. 14, es kurš pateiks, Jāni 14, un es tagad nevaru atrast to vietu vairāk. Nu, es meklētu, man tas pants ir kaut kā, kaut kur pazudz. Sestais, pirmā nodaļa? 14. 14. nodaļā, pareizi priekš 14. nodaļā. Nu, pazūd viss vispār. Labi, jauks bībeles, bet moderns. Tātad. Uz dievnam jānāk ar bībeli, ja? Jēzus viņam sacīja, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens nenāk pie tēva, kā viens caur mani. Ja jūs pazīstat mani, jūs pazīstat arī manu tēvu, bet jūs jau viņu pazīstat un esat viņu redzējuši, tāpēc viņi redzējuši Kristu. Tad Kristus saka, viņš ir patiesība, viņš ir ceļš, viņš ir dzīvība. Viņš ir ceļš uz dzīvību. Un viņš te pašā laikā saka, turiet runa par tēvu. Ja ir tēvs, tad ir ģimene, ja? Un ja ir tēvs, par tēvam arī nams ir, māja ir, nu, tā kā mēs sakam, uz mājām, atgriezties mājās. Jā, Kristus ir atgriešanās mājās. Bet kādās mājās? Īstajās mājās, patiesajās mājās. Un tas nozīmē netieši dievnam, bet tas ir arī savā ziņā arī dievnams. Jo dieva māju, īsto dieva māju debesu, pārstāvniecību šīs zemes ir draudze. Un draudze ir Kristus miesa. Draudze ir Kristus līgava, tāpēc viņa ir daļa no Kristus, un viņa ir viņa miesa, un viņa ir Kristus. Atgriešanās uz mājām. Kristus ir ceļš, lai atgriezos atpakaļ uz mājām. Dievvārdē teica, ka ir dažādi ceļi, ir plati ceļi, ir šauri ceļi, un platais ceļš ved uz bezdibeni. Pa plato ceļu visi iet, kas nepazīst Kristu, jo tikai viņš, jūs dzirdat, tikai caur viņu var atnākt atpakaļ uz tēvu mājām. Nav citas iespējas.
Tu var gribēt būt labs cilvēks, kaut ko labu darīt, bet teic, ka labie darbi nevar tevi aizvest atpakaļ. Bet Dievs gribētu, lai visi cilvēki atnāk atpakaļ uz viņa mājām. Jo tur nebūs ne asaru, tur nebūs sāpju. Tur būs savādākas attiecības. Mēs šeit uz šīs pasaules, mēs daudz, ko, daudz kārt esot viens otram blakus, un jo tuvāk mēs esam, jo mēs bieži vien vairāk pat viens otru sāpinam, nekad tagad esam tālāk viens no otru. Ja? Kristus ir šī gribēšana pārtapt, šī gribēšana būt savādākam, šī gribēšana iet atpakaļ uz tēvu mājām, sameklēt, kur tas ir iet atpakaļ. Tā ir ģimene, bet tā ir lielā ģimene vispirmkārt. Ja es kāpēc runāju, man kādreiz pārmet, ka es par šo te runāju, bet es nevaru par šo nerunāt. Es nevaru par šo nerunāt, tas nenozīmē, ka es saku, ka nevajag ģimeni. Bet dažkārt, lai iegūtu ģimeni, dažkārt ir tā, ka tev nākas tā kā atstāt viņu. Kāpēc? Nu tā sanāk. Tā sanāk, tas ir grūti izskaidrams, bet tā sanāk. Kristus arī, ja mēs par Kristu runājam. Mateja evaņģēliju atveram. Es šīs te vietas palasīju, un es domāju, par to jārunā. Mateja evaņģēlijas 10. Nodaļa. 34. Pants. Tātad, tie ir par to, ko es teicu, ka mēs domājam, kad... Mēs domājam, kad miers virs zemes, cilvēkiem labprāts, un tie ir Ziemassvētki. Bet tā ir teikts, nedomājiet, Kristus saka, nedomājiet, ka es esmu nācis mieru atnest virs zemes. Bet kaut kādu mieru viņš ir atnācis atnest. Bet viņš ir, bet virs zemes, nedomājiet, ka es atnestu mieru virs zemes. Es neesmu nācis atnest mieru, bet zobenu. Mēs zinām, ka zobens arī šī lieta, šis vārds saukts tiek par zobenu arī, ja? Jo es esmu nācis, Kristus bērniņš ir piedzimis, viņš ir nācis tādā veidā. Kur? Kāpēc? Jo es esmu nācis cilvēku sanaidot, tagad ir tādi vārdi, ka vispār briesmīgi klausīties. Ar viņa tēvu, meitu, ar viņas māti, un vedekļu ar viņas vīra māti, un cilvēka, tuvinieki būs viņa ienaidnieki. Kas tēvu vai māti mīl vairāk nekā mani, tas nav manis cienīgs. Kas dēlu vai meitu mīl vairāk nekā mani, arī nav manis cienīgs. Kas neņem savu krustu un neseko man, tas nav manis cienīgs. Kas savu dzīvību atrod, tas to zaudēs, bet kas savu dzīvību zaudēs manis dēļ, tās to atradīs. Šie ir ļoti interesanti vārdi. Kāpēc Kristus bērns ir nācis šajā pasaulē? No viens mums, jā, mēs ejam pie saviem vecākiem, un tas ir pareizi. Un mēs ejam veidot šīs attiecības, un tas ir mūsu spēkos, un mums ir jāveido šīs attiecības ir zemes. Bet Kristus nav nācis veidot mums attiecības ir zemes. Viņš ir atnācis, lai veidot attiecības starp zemi un debesīm. Starp debesīm un zemi, lai šo mieru rastu starp cilvēku un Dievu. Lai šīs attiecības veidotos. Bet tad, kad šīs attiecības veidojas, tev apkārt ir citi cilvēki, kuri vai nu negrib tik tuvu šīs attiecības, vai nu viņiem vispār, viņi savādāk to uztver. Visi neuztver visu vienādu. Visi vienā laikā visu neuztver vienādu arī, ja? Un man arī ir bijis laiks, kad es par daudz ko pasmaidīju, par ko šodien ļoti, es bīstos par tām lietām, par kurām es kā reiz smaidīju. Par kurām varbūt es anekdotes pat stāstīju. Šodien ir savādāk, bet tāpēc, ka es vairāk kaut ko zinu, es kaut ko baudījusi. Bet bija citi laiki. Mums šeit šodien nav atbraukusi Alda, viņa kalpo pie savu tēvu, viņa apkopa savu tēvu, netika šodien šurpu. Bet tur arī ģimene, mūsu Bondar ģimene. Ļoti vienkārši. Viņa lūdza 7 gadus par savu mammu. Ziniet kā? Lūdzu un darās tur aicinu uz kaut kādiem pasākumiem. Nu būs koncerts, nu būs bērniem kaut kas. Vecmāmiņa atnāca, nu vecmāmiņa atnāca. Un zinu, ko vecmāmiņa tāds stāsts pēc daudziem gadiem. Mēs te brīžam, mēs tā smējāmies. Tagad jāsmējās. Bet tajā brīdī tas likās viss ļoti normāli. Nu kā, nu mazdāls spēlē bungas, ne, nu jāatnāk. Nu ko tad darīs, vai ne? Un viņa atnāk. Un viņa mums stāsta. Tagad pēc gadiem mēs pat iedomāties nevarējam, jo sanita jau tie ir
Viktori bija nolūgušies un brīžiem jau zaudējuši cerību, jo viens gads paiet, otrs gads paiet, trešais gads paiet, ceturtais paiet, piektais paiet. Un zin, tad liekas, nu, tur nav kazai piena un nav visu un cauri. Un viņi saka, viņi atnāk uz kaut kādu koncertu Ziemassvētku, kas vēl lieldienās, es vairs neatceros, tad kaut kāds koncerts bija, ja? Un viņi saka, un šodien viņi par to runā ar smaidu, un, jo tā vairs nav viņa, kas bija, viņa ir pārtapusi. Bet tajā laikā viņa atnāca, ka varas cilvēks, viņa, Dievs viņai rādīja to ceļu, to gaismu spīdēja, kā caur bērniem, caur mazbērniem, caur lūkšanām, caur kaut ko. Un tomēr kaut kā viņa sāk tā kā virzīties uz to ceļu, bet kā? Nu, bija tie svētki kaut kādi, nu, bija sarunāts kaut kur iet ciemos. Viņai līdzi bija tāds maziņš, tāds, nu, pudelīt līdzi. Viņa bija te visos svētkos ar visu to pudelīt, viņa saka visu. Šodien, kad viņa atcerās, viņa liekas ārpats, ko viņa darīja, cik vispār tas bija muļķīgi, ko viņa darīja. Ja? Viņa saka, bet tanī brīdī viss likās tik normāli. Es gribu teikt pārtapšana. Bet pienāca tas 7. Gads, kad vēlns palaida viņa brīvībā. Viņa palaida, šodien Aldi jūs vienmēr šeit sagaida, kad viņa nāk, nu, kad jūs nākat, Aldi vienmēr sēž, tur, tagad Egīles sēž, viņa tur parasti grāmatām darbojas. Un viņa pārtapa, Kristus bērns piedzīja viņā, kas tas ir? Ceļa sākums. Ceļa sākums uz īstajām tēvam mājām, uz patiesajām tēvam mājām. Un tur viss mainās. Jā, tu izmainīsies, jā, un tā būs. Varbūt būs kaut kāds moments, tu it kā atstāji, meita, tu atstāji tēvu, atstāji māti, kaut kas tam līdzīgs, kaut kāds tāds līdzīgs lietas notiek. Arī Kristus teica par saviem vecākiem, kad viņi ienāca dievkalpojumā, kad viņam teica, tev atnākuši vecāku, un viņš kalpo, viņš saka, nē, viņš saka, tie ir mana māti un mani brāļi un manas māsas, tie, kas dzird Dieva vārdu un dara viņu. Lai gan tā bija viņa īstā māte un īstie brāļi, kas tur stāvēja. Bet pēc tam pie krusta mēs redzam, ka mātes ir viņa sekotājos. Māte ir ar viņu kopā. Un brāļi divi noteikti ir tur ar viņu kopā. Viņa ir pēc tam kopā. Bet bija laiks, kad viņš pateica smagus vārdus. Ja? Kāpēc? Tāpēc, ka viņš būtu teicis, nu, viss jau kārtībā, viss kārtībā, jā. Nebūt, viņš nebūtu paveicis savu darbu, viņš nebūtu izdarījis viss tā kā vajag, un nebūtu šis ceļš uzcelts līdz galam. Viņš tērēja sevi uz konkrētu mērķi. Un Dievs, katru gadu, mēs sakam, Kristus bērniņš katru gadu no jauna, ja? Viņš nāk pie cilvēkiem. Bet tā ir, tās ir šīs te iespējas. Tev tiek dots atkal jauns žēlistības gads, atkal jauns žēlistības gads, atkal jauns laiks, ka tu ej, tu tuvojies šiem debesīm, tu tuvojies. Un zini, Dievāts arī apsolot to, pat ja tev nāksies šai ceļā, nu kaut kādas tev tur tās attiecības, kaut kas tu nenotiek, virs zemes vēl nav šīs attiecības mierā, tad Dievs saka tā, ja tu sekos man, ja tu ieies tajā debesu mierā, ko šī pasaule nespēja dot, tas arī teiks Dievvārdā. Ir miers, ko šī pasaule nespēja dot. Tas ir savādāks miers. Un cilvēks, kurš tekoši ir nīgrs, dusmīgs, un visu laiku viņu visu kaitina. Es tev pateikšu tā, pat ja tu sauc sevi par kristieti, tu neesi Kristu. Es varu pateikt tā, ka mēs bieži izejam no tā ārā, bet kas mums jādara? Mums ir jāiet atpakaļ, pašiem ļoti apzināti. Jo Dievvārdā ir teikts, bez Dievim, nav miera. Tā brīdī tu esi bez Dieva, ka tu esi šāds te. Tāpēc mums ir jācenšas iet atpakaļ uz mieru. Jācenšas iet atpakaļ uz mieru apzināti. Es saku, Jēzus vārdu, piedod man debes tavs. Un lai piedod man šis cilvēks, mans radinieks, vai tur māte, tēvs, nezinu, meita, vīrs, viss, lai kā es esmu tādā stresā. Es esmu pazaudējis Dievu, Dievs, kur tu esi? Kāpēc es pazaudēju tevi, jā? Kristu, kur tu esi? Jā, viņš dod šo sēkņu ar debesīm. Tikko tev ir sēkņa ar debesīm, tā tevi atnāks miers. Un no tevis izstaros miers. Bet ja tev visu laiku viss kaitina. Un ja tev kaitina kaut kas tāds, kas saistīts ar Kristu, tad vēl lielāks jautājums. Vēl lielāks jautājums. Un tas, ka mēs saucam sevi par kristiešiem, tas nevienmēr ir tā, nu, ir pilnīga patiesība. Es nu pat dzirdēju vienu evaņģēlistu, ir tāds Bonke, evaņģēlists Bonke. Viņš sludina ar karstu uguni, viņš sludina. Viņš sludina tūkstošiem Āfrikā. Viņam Dievs Āfrikā sludināt.
Tur vienā dievkalpojumā, iedomājieties, pusmiljons cilvēku savācās vienā reizē. Es pat nesaprotu, kā tas vispār, nu, kā viņi var sasēsties tur vispār, kā tas notiek vispār, ja? Un viņš šodien karsti par to. Viņš arī saka, dažkārt cilvēki nesaprot, kāpēc Kristus ir atnācis. Kristus ir devis tev dzīvību, jā, bet kāpēc? Viņš tev dod jaunu dzīvību, lai tu kopā ar viņu darītu viņa darbas uz šīs zemes. Mums liekas, ka Kristus ir atnācis, lai piepildītu kaut kādu mums virs zemes kaut ko ļoti, mums, man svarīgu. Ja? Jā, tas būs arī tev svarīgs, bet tas ir ļoti svarīgs citiem. Jo Dievs grib iziet caur tevi ar savu mīlestību, bet viņa mīlestība ir agape. Un tas nozīmē to, ka tur nav kaut kādu noteikumu. Ja tu, tad es. Tur ir otrādi. Ak, tu man negribi, bet es tev mīlu. Kā es mīlu tev? Es neprasu no tevs nekā, bet es tev dodu. Es piedodu, tas ir pirmais, ko es tev piedodu. Es tev piedodu, es tev piedodu, es pieņemu lēmumu tev piedot. Tā ir šī dievišķā mīlestība, ka tu vari piedot. Žēlastības laiks ir tas, ka tu vari, ka tev ir piedošana dot. Tu esi vainīgs, bet tev piedod. Tev piedod. Tas ir piedošanas laiks, Jēzus atnes piedošanu. Jā. Bet kāpēc viņš atnāca? Ja viņš saka, es neesmu nācis nest virs zemes mieru. Tev kāds šodien paprasīs, ko sludināja tavā draudzē? Tu teiksi, Ines teica, šausmīgi dievkalpojumi vispār teica, ka Kristus nav atnesis mieru. Tā ir patiesība. Bet viņš ir ceļš uz debesīm. Un tā saikne dod mieru, ko šī pasaule nedod. Šai pasaule vienmēr ir kaut kāds stress, bet tā ir saikne debesīm. Kristus ir sākums ceļam uz debesīm. Kristus ir sākums šim šaurajam ceļam. Visi iet uz leju, uz galu, bet Dievs saka, man ir vienalga, cik tu esi šīs zemes vecumā. Es tev dodu jaunu dzīvību. Un tu iesi pret straumi. Tu iesi pa šauru ceļu. Un tas iesi uz debesīm. Un es gribētu, lai tu vēl kādu paņem līdzi. Lai tu vēl kādu paņem līdzi. To Kristus grib. Es tev došu spēku, paņem vēl kādu līdzi. Mēs reizēm sakam, ai, ko citu vēl? Es pats knapi velkos pa to ceļu. Man ir divi soļi atpakaļ, viens uz priekšu. Vienu atpakaļ, viens uz priekšu. Un beigās, nu, nezinu, uz kur pusi iet vispār. Kristus saka, ņem ciešāk mani. Un šie tie svētki, kas saka, ka Dievs it kā saka, pārtopi vēl. Faktiski šie svētki, Hanuka svētki ir tā kā bibliski svētki, bet ziemas svētki, ko mēs saucam, jā, Kristus dzimšanas svētki, Bībelē tā kā nav noteikts, ka viņi jāsvin. Bet es ticu, ka cilvēki to svin, un ir sākuši svinēt, un to svinu gadu no gada, un ienesuši savās mājās. Bet es ticu arī to, ka cilvēki, kuri bija dziļi kopā ar Dievu, viņi saprata, jā, viņi svinēja šo svētkus mājās, jo viņi gribēja, ka Kristus ir mājās ar viņiem kopā, viņi ienes viņu mājās. Ja mēs runājam par šo eglīti, par eglīti dažādi runā. Tas ir arī tā kā pagānisma svētku, tur simbols. Bet es gribu teikt, ka eglītē pašā laikā, vismaz mūsu platuma grādos, tas ir kos, kas vienmēr ir zaļš. Viņš rāda šo dzīvību, šo mūžīgo dzīvību. Un Kristus ir nācis, lai mēs ieietu šai mūžīgajā dzīvībā. Pat, kad mirstam, ka mēs dzīvojam. Pat, kad mirstam, lai mēs dzīvojam. Pat, ja mēs šeit atstājam kādu šīs zemes, tev ir iespējas satikt vēl pēc tam savus bērnus. Ja tu būsi iemācījis savam bērnam šo ceļu, ja viņš šo ceļu neies, diemžēl nebūs šīs tikšanās. Un tāpēc ir, kad mātes saka, viņas raud un saka dēliem, bet dēls kā lai es nomierinās? Dēls saka, nu ko tu ņemies ar savu Dievu? Tu var ticēt savam Dievu, liec man mierā. Un māte saka, kā lai es būtu mierā? Es gribu tevi satikt. Kā es varu nomirt mierīgi, zinot, kad es tevi redzēšu ellē? Jo Dievvārds runā, kad mēs redzēsim viens otru. Tikai viens mocīsies mūžīgi, un otrs būs mūžīgi bez asarām un bez sāpēm. Un to nevarēs savienot, jo savienotājs ir Kristus. Kristus ir, kas savieno šos bezdibeņus. Un Kristus saka, vēl ir laiks. Latviešiem tā dziesma ir vēl ir laiks, vēl ir laiks, vēl ir laiks. Šī dziesma pagaidām tiek dziedāt vēl.
Kristus saka, vēl ir laiks, vēl ir vēl viens gads, ir vēl viens gads. Bet laiks ir īs. Tev savā dzīvē ir jāizdara konkrētas lietas. Tev ir jāpieaug, jo mēs zinām, ka Kristus piedzimstot mūsos, ka mēs sakam, Jēzu, es mans kungs, tas ir tas, ka Kristus dzimst tevī, tavā ģimenē, tavā dzimtā, tavos bērnos. Kristus dzimst. Un tad, kad viņš ir piedzimst, viņam ir jāaug. Cik ilgi bērns var stāvēt bez runāšanas? Manas tagad mazākais... Mazdēls Pēteris patreiz viņš ir tajā stadijā, kad viņš nu pat grib runāt. Es zinu, kā Anne kādu laiku atpakaļ tas bija, ja? Anne, arī viņa tagad tāda nervoza bija. Nu, kad es nesaprotu, viņa saka, es nesaprotu viņu. Viņa grib, lai saprotu, viņa nesaprotu. Viņa grib kaut ko darīt, nesaprotu. Mēs nesaprotam, ko viņa, mēs rājam viņu. Tagad mazais Pēteris, tagad Andrēs viņa bija uzņēmis, ka viņš pie spoguļa mājās beigās. Neviens nevar ko parāties, viņš beigās pie spoguļa tur rājās. Ja? Viņam ir mamēs, viņš grib runāt. Tas ir normāli. Dievs grib šīs attiecības, ka mēs runājam ar viņu, ka mēs iemācāmies runāt, ka mēs runājam un ka viņš kopā ar mums daros šīs zemes darbus. Jo mēs esam labie darbi, mēs esam šie viņa labie darbi, Dieva labie darbi mēs esam. Jo Dievāds saka, ka es esmu, mēs esam viņa darbs, Dieva darbs radīti Jēzu Kristu. Mēs esam darbs, kas ir radīti Jēzu Kristu. Ja? Labiem darbiem. Ko Dievs jau iepriekš ir sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Mēs esam ļoti, ļoti nomērķēti cilvēki, nopietnām konkrētām lietām. Tu, kad izdēji ar tevi, ka, ja tu esi Jēzus Kristus brālis, un tu esi Dieva bērns, jo visi, kas tic, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls, kurš tic, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls? Kurš tic, kurš šodien saprot, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls? Ja tu tici, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls, cirdī, un ar muti tu apliecini, tad Dievāds saka, ka tu esi Dieva bērns. Ja tu esi Dieva bērns, tad tu esi brālis vai māsa Jēzum, ja? Un tā ir tava ģimene. Un mēs zinām, ka Dievs vienmēr liek, viņš prioritātes, ja? Mēs it kā zinām baušus, bet baušus saka, ka tie divi galvenie bauši. Tie divi bauši par attiecībām ar Dievu, ja? Un attiecībām starp cilvēkiem. Mīli savu Dievu, no visu savu sirds, no visu savu spēku. Un mīli savu tuvāko, kas sev pašu. Mīli savu Dievu. Tad pirmām kārtām ir Dievs tomēr, saprot, šīs te attiecības, arī šī ģimene, tā ir ļoti svarīga. Tāpēc atnākt dziemsētkās uz dievnamu, tas ir svarīgāk, nekā būt savā namā, saproti? Jo namā nav vieta, namā svarīgi, vai tu satiksies ar Dievu. Marijai, vēl divas vietas nosīšu, Marijai, kad viņa top grūta, kad viņu gatavo šim ceļam eņģeli, ko viņš saka? Atveram Lūkas evaņģēlijas pirmā nodaļa. Tā, Lukas, pirmā nodaļa, 13. pants. Lukas 7. 13. pants. Eņģelis viņai sacīja, nebīsties, Marija, tu esi atradusi žēlstību pie Dieva. Un redzi, tu tapsi grūta un dzemdēsi dēlu un dosi viņam vārdu Jēzus. Viņš būs dižens, citā tūkumā teiks liels un tiks saukts par visu augstākā dēlu. Bet tur ir teikt citā tulkumā nevis vienkārši liels, bet viņš būs liels Jēkaba namā, pār Jēkaba namu. Ir Abrahams, ir Īzaks un ir Jēkabs. Un Jēkabam bija šīs 12 dēli, kas ir šīs ciltis, no kurām pēc tam viss top. Un Jēkabs ir tas vīrs, kas cīnījās ar Dievu, un beigās Dievs viņam deva jaunu vārdu Izraels. Viņš būs liels pār Jēkaba namu. Un kungs Dievs dos viņam Dāvida, viņa tēva troni. Un viņš valdīs pār Jēkaba namu mūžīgi. Viņa valstībai nebūs gala. Tāds būs Kristus par viņu runā. Par Jēkabu. Par Jēkabu atveram pirmā mūzes grāmata 28. nodaļa. Kaut nesatrast tagad ātri. Jēkabs sapnis. Tas ir tas moments, kad viņš guļ.
Tad viņš izgāja no savas tās bērnības, viņš gāja uz Harānu, viņš gāja vai ne, un viņš tuvojās tajā vietā un palika tur panākt. Tas ir 10. 12. 12. viņš sapņoja. Viņš sapņoja reiz zemē nolitas kāpnes un to gals sniedz debesīs. Un re, dieva eņģeļi kāpa pa tām augšup un lejup. Un re, kungs nostājies augšā un saka, es esmu kungs tava tēva Abrahāma dievs un Īzaka dievs. To zemi, kur tu guli, es došu tev un taviem pēcnācējiem. Tev pēcnācēji būs tik daudz, cik putekļu uz zemes, un tu izplatīsies uz rietumiem un austrumiem, uz ziemeļiem un dienvidiem, un visas zemes dzimtas tiks svētītas tevī un tavos pēcnācējus. Visas zemes dzimtas tiks svētītas tevī un tavos pēcnācējus. Un redzi, es būšu ar tevi, es sargāšu tevi visur, kur tu iesi, un es atvedīšu tevi atpakaļ uz šo zemi, jo es tevi nepametīšu, līdz nebūšu izdarījis to, ko tev solīju. Tad Jēkabs pamodās no miega un teica, tiešām, kungs, ir šajā vietā. Tas kungs ir šajā vietā. Bet es nezināju, un viņš bijās un teica, cik baisa ir šī vieta. Kas cits, ja ne Dieva nams? Kas cits, ja ne Dieva nams? Dieva nama nevienmēr pasaka ļoti skaistas lietas un ne to, ko tu domāji. Jo to, ko sludien šeit ir pilnīgi pretējis tam, ko runā ārpusē. Pilnīgi pretējis lietas rakstīts arī šajā vārdā. Un kas te ir teikts? Un šie ir debesu vārti. Par tiem eņģeļiem man atkal jau, šis ir kā trešā reize, kad man cilvēki saka, kad mums viens jauns puisis teica, ka viņš ir nakts lūkšanas laikā te redzējis eņģeļus. Un, nu, pat, kad bija mācītais Orens, arī viņš redzēs ir eņģeļus šeit. Es neredzu eņģeļus, bet es zinu šo vārdu. Kad tur, kur ir Dieva nams, tur ir kāpnes uz debesīm. Un eņģeļi staigā augšā un lejā. Un Jēkabs celās agri no rīta, ņēma akmeni, kas viņam bija pagalvoj, uzslēja to par piemiņas stabu un izlēja uz tā eļļu. To vietu viņš nosauca vārdā Bētele. Bet iepriekš tās vietas vārds bija lūza. Un Jēkabs zvērēja sacīdams, ja kungs Dievs būs ar mani un sargās mani šeit ceļā, ko es eju, un dos man maizi, ko ēst, un drānas, ko vilkt, es, un sveikā es atgriešos savā tēva namā, tad kungs būs man par Dievu. Un šis akmens, ko es uzslēju par piemiņas stabu, būs Dieva nams. No visa, ko tu man dosi, desmito daļu es došu tev. Viņš atzina to par Dieva namu. Jēkabs ir tas vīrs, kas atzīš tikšanās vietu ar Dievu par Dievu namu. Un mēs zinām, ka Marijai tiek arī teikt, ka Kristus būs liels par šo Jēkabu. Viņš būs liels, viņš būs tā kā tāds, viņš valdnieks būs, viņš valdīs. Viņš valda draudzē. Viņš valda par tiem cilvēkiem, kas atzīst viņu par Dievu dēlu. Viņš viņus var vest. Atpakaļ uz tēvu mājām. Un šis ir ceļa sākums. Un ja platais ceļš iet uz vienu pusi, tad Kristus ir tas, kas ir nostājies uz šī ceļa un saka, apstājieties. Īstais un patiesais ceļš ir otrādi. Īstais un patiesais ceļš ir otrādi. Tev ir iet uz otru pusi. Un es neesmu atnesis mieru uz šīs zemes. Es atnesu satraukumu. Katrs ir man satiekās, bet šis satraucās. Jo Marija saka nebīsties, Jēkabs saka nebīsties, visi sabīstas, jo tas ir kaut kas cits, kaut kas pilnīgi cits. Un es novēlu tev šodien, sākot ar šo dienu, ja tu neesi pārdomājis par šīm lietām, tad pārdomā. Un vēl tev ir laiks līdz Ziemassvētkiem. Jā, sakārto savā sirdī attiecības pirmām kārtām ar Dievu. Jo ja tu nebūsi sakārtojis attiecības ar Dievu, tev nevarēsi sakārtot attiecības ar cilvēkiem. Tas nav iespējams. Tu var gribēt, tas ir labi. Tas ir ļoti labs sākums, ka tu gribi. Bet iespējams, ka tu nevarēsi pats. Ir kaut kādas lietas, ir kaut kādas sienas, ka tu nevarēsi. Tāpēc vispirms satiecies ar Dievu. Vispirms satiecies ar Dievu. Un nokārto attiecības ar viņu. Pasaki, jā, Jēzu, tu esi Dieva dēls. Es ticu tev. Es esmu Dieva bērns. Jo tikko tu atzīsti Kristu par Dieva dēlu, tu kļūsi par Dieva bērnu. Tu esi ķēniņa bērns. Un tavam brālim būs dzimšanas diena. Vai ir jau? No neviens īsti nezin, kad viņš īsti dzimis. Tur iet strīdi pa visu pasauli tekoši, ja?
Tevī viņš piedzīmis tad, kad tu viņu atzīsti par Dievu dēlu. Viņš piedzīmis tevī. Viņš, šie Ziemassvētki vai šī Kristus dzimšanas diena tevī ir tad, kad tu atzīsti Jēzu Kristu par Dievu dēlu. Tad viņš dzims tevī. Un tevī šis krusts apstādina tavu ceļu uz leju un saka, tu vari iet uz otru pusi. Es tevi stiprināšu. Es būšu tev par šo ceļu. Turies pie manis, domā par mani, skaties uz mani, kā es darīju šajos notikumos dzīves, kas tev ir, un tu izdarīsi pareizi izvēli. Un tu izdarīsi pareizi izvēli. Kristus ir ceļa sākums. Kristus ir ceļa sākums. Kristus ir gaismas sākums. Kristus ir dzīvības sākums. Un viņš, nevaram mēs teikt, ka viņš atnesis uz šīs zemes mieru, viņš uz šīs zemes var atnest pavisam lielu satraukumu. Daudzās tavās dzīves jomās, jo visam ir jākļūst savādākam. Un es varu pateikt, ka manā dzīvē arī bija citādāk. Manā dzīvē daudz kas bija savādāk. Manā dzīvē pamainījās draugi, samainījās draudzenes, radi, tā kā teica, kad es esmu par daudz traka. Mans tēvs man teica, nu, Ines, nu, tu jau par daudz, tā kā. Tu jau kā fanāts. Nu, citi kā fanāti sēž pie hokeja. Nu, skatās hokeja spēli. Es savā jaunībā biju basketbola fanāts. Pati spēlē, citi uz tiesāju tur un vispār bija traka uz to spēli. Bet tagad, jā, man ir... Es tagad esmu citā spēlē, dzīvības spēlē. Un man, jā, es esmu tāds cilvēks, es kaut ko nemosat, es eju līdz galam. Vai es vispār nenoticu? Bet tas pats mans tēvs pēc vairākiem gadiem, viņš tā man teica, Ines, tu par daudz, jā, tu jau kā fanāts, nu es saprotu, nu Dievs jau ir, un tas viss ir labi, bet nu tik daudz jau nevajag. Bet saprot, kādam vajag, lai šī masāla mainītos? Vajag ieiet tajā vairāk? Vajag vairāk ieiet. Ja tu dzīvē kaut ko gribi, tu dzenies pēc tā. Tu gribi jaunu kleitu, vai tu kaut ko tu dzenies, tu domā, tu liec naudu, tu kaut ko dari. Ko tu gribi īsti? Tu vari daudz, zini, kāpēc? Tāpēc, ka tas, kas ir tevī, tas ir stiprāks par to, kas ir šajā pasaulē. Tas, kas ir tevī, šis Kristus, viņš ir stiprāks par to, kas ir šajā pasaulē. Un tāpēc tu esi stiprāks par to, kas ir šajā pasaulē. Un to, ko tu nevarēji, tu vari šodien. To, ko tu nevarēji, tu vari šodien. Tu nevarēji, tu domāji, ka tu nevari skolu pabeigt. Es tev pateikšu šodien, tu vari pabeigt skolu. Man ir daudz gadu, es nevaru. Tu vari šajā draudzē, daudz to ir izdarījuši. Kāpēc? Ja pasaulē cilvēki var, tad tu būdams Kristus bērns, tu visu vari. Tu visu vari tais spēkā, kas tevi dara stipru. Kas tevi dara stipru? Kristus. Šī gaisma, šī dzīvība, šis ceļš, kas ved pretim. Varbūt grūtībām, tāpēc, ka tev nāk pretim, viss saka, nē, kur tu ej, mēs uz šo pusi, kur tu ej? Nē, es eju tur, nāc tu man līdzi. Es eju tur, es redzu gaismu tur. Tā, tiešie svētki, gaismas svētki, Kristus svētki. Bet mans tēvs pēc laika pats kļuva kristietis. Viņš to izdarīja. Viņš pieņēma Jēzu Kristu manā mašīnā. Man pakaļ skaitot šos lūkšanas vārdus. Un viņš raudāja. Un viņš pateica, ka viņš tā nekad nav piedzīvojis Dievu. Viņš raudāja tā, ka nevarēja atgūties. Jo viņš sastapās ar pašu Dievu, ar ko es sastapos? Līdz tam viņš zināja par Dievu. Viņš nevarēja saprast, ko es daru tur. Kāpēc es tā daru, kā es daru? Bet tu sastapies ar dzīvu Dievu. Tad ir savādāk, tad izmainās viss. Jā, mums arī tāpat kā Aldē pagāja 7 gadu, man arī kaut kur laikam tāpat tās bija. Bet es varu pateikt, ka tagad es zinu. A, ja es būtu teikusi, nu labi, tēt, nu ne, tu negribi, nu tēt, nu labi. Un mēs abi atkal aiziet, un visi mana dzimta aiziet uz elli. Bet ar to, ka es nostājos uz tā ceļa, un es nenogāju no tā ceļa. Mamma atgriezās, man krustēvs ja krustmāte atgriezās, viņu dēls atgriezās, mana māsīca atgriezās, man visi apkārt darbā darbinieki atgriezās, daļa no viņiem šodien kalpo dzīvības avotā. Man ir prieks, ka es to zinu. Un caur to
tagad arī kuldīgā cilvēka atgriezušies, un vēl kaut kādu. Un tas ir labi, ka ejot uz augšu, tas nav viegls ceļš, bet tu ej uz augšu, un tu paņem vēl kādu līdzi. Un tas ir mūsu uzdevums. Kristus bērns tev atver jaunu ceļu, un tas ceļš ved uz augšu, un tas ceļš ir uz gaismu, bet šis ceļš ved pilnīgi pretējā verzienā. Tas ir ceļa sākums. Kristus dzimst, lai atnāk tev jauns ceļš, jaunas pārvērtības, pilnīgi cits tavā dzīvē. Un šie svētki, lai viņi vienmēr atgādina, ko tu pagājušo gadu, tu izmainījies? Neizmainījies. Nu, sāc no jauna. Ej atkal. Izmainies. Izmainies, bet negaidi gadu. Biežāk apstājies Kristus priekšā un saka, palīdz man, Dievs, es nevaru. Tas ir teikt amen. Tie ir Ziemassvētki. Mums viņš skatās ziema. Tie ir Kristus dzimšanas svētki. Kristus, šī jaunā ceļa sākums. Izmaiņu sākums. Un mums ir jāmainās visu laiku. Nepietiek, ka tu vienreiz satiec un izmainies. Tev visu laiku ir jāmainās. Tu esi spējīgs attīstīties visu laiku. Un pārtapt. Amen. Viņš ir brīnišķīgs Dievs. Viņš ir brīnišķīgs Dievs. Halleluja, slava Tev, kungs. Halleluja. Mums ir kāds cilvēks, kas gribētu pieņemt Jēzus Kristu par savu kungu. Kas varbūt noticis, kad ir šodien tā diena, kad tu varētu teikt, ka es ticu, ka Jēzus ir Dieva dēls. Nevis Marijas un Jāzepa dēls, tas par maz. Tad nevar, tad tas nebūs īsti ritīgi. Bet ja tu teiksi, ne, viņš ir Dieva dēls, tāpēc vien, kad šeit sēž zālē tik cilvēku, cik viņi ir, un viņi tic izrādās, kad Jēzus ir Dieva dēls. Viņi tic. Viņi tic. Kurš tic? Ko? Ticat? Un kurš grib atnāk pateikt kaut ko noliecināt? Nu, tu tici? Kāpēc tu tici? Ko Dievs tavā dzīvē ir izdarījis? Ko? Kāpēc tu negribi pateikt? Kāpēc tu paturēsi sev šito noslēpumu, ja? Zini, lai tavas liecības, ja viņas vajag uzrakstīt un iekarināt eglītē, nu, ja egle tev simbolizē Kristu, tās ir viņa, tie ir viņa augļi tavā dzīvē. Tie ir viņa veidotie notikumi tavā dzīvē, ka tavī ir kaut kas izmainīts, ka tu esi dziedināts, ka tu esi, pat ja tu esi vienreiz pazaudējis atslēgas un atradis, un tu esi teicis, man atā ir bijis, ka es nevaru atrast, ka svētais, ka es lūdzu, palīdz man atrast. Un zini, paiet minūtes, viena minūte, dažreiz pat kaut kāds sekundes un atrodas. Tas bija Kristus. Jo tu jau tur tajā vietā 5 reizes bija meklējis un neko nevar atrast. Viņš atver acis. Nu, kurš grib pateikt kaut ko labu? Ko? Nu, pasakat kāds. Cilvēks, kas atnācis, te kā viņš zināt, ka jūs nemelojat tagad? A? Nu, kāpēc viņš ir Dievu dāvs tavā dzīvē? Ines iemācīja tā teikt pareizi roku pacelt. Ja? Ko viņš tavā dzīvē ir izdarījis? Ko tu gribētu šodien pateikt? Ja tev būtu jāsaka, nu, zini, kā saka, ja tu lielies, tad lielies ar to kungu. Ar ko tu var palielīties? Arī. Nāc palielies. Tas ir pareizi. Tas ir vienīgā pareizā lieta, kad mēs saka lielīties un pareizi. Tas ir lielīties ar to kungu. Es varu palīlīties ar to vien, ka es šeit esmu, jo es saslimu pirms cikiem 15 gadiem. Nu, tajā gadsimtā tas bija, 99. Jā. Un ārsti bija paredzējuši, ka slimība tikai attīstīsies un visā pasaulē neārstē un tā tālāk un tā tālāk. Un tad es nevarēju zubs karot, noturēt rokā un ar iešanu bija vēl trakāk un ar rakstišanu vispār nevarēju. Tagad es pierakstu dievkalpojumu. Tagad 8. Mēnesi staigāju bez nūjas, lai gan pirms tam 7 gadus es staigāju ar nūju. Un katru dienu ir brīnums. Un kaut arī sāp reizēm, un šis un tas un visādi, bet tas, ka es šeit esmu kopā ar jums, un tas, ka es tos mazos bērnus redzu un redzu viņus izaugam, un var priecāties, tas vien ir brīnums. Es noticēju, es vienmēr esmu ticējusi, vispār varbūt no mazotnes jau, jo kādreiz, kad es
pirmā klasē gāju, tad jau vēl nevarēju baznīcā iet. Es atceros, ka mamma man satuntuļot kažokā nes Dundagavas luterāņu baznīcu. Jā, tur mēs bijām es un no ticīgas ģimenes viens puisīts. Un tas tā, vairāk nevien bērni tur nebija. Tā kā, lai ko es bērnībā slikti izdarīju, es baidījos, ka būs sots par to. Un ne tik vien, ka no māmas, es zināju, ka vēl kaut kur būs. Tā tas bija. Tā kā, Zeltīts radinieks puisis ir atnācis. Zeltīt man piekdienas stāstīja, ka gribējis, lai viņš atnāk līdz, kad mācītājs bija no Izraels. Es ļoti priecājos, ka tu esi atnācis. Manas dēls arī, tas garais tur sēta, viņš būtu varbūt jau vairākas reizes bijis tajā saulē, ja nebūtu noticējis, ka ir Kristus Dieva dēls. Tā kā es tevi iedrošinu, nāc, mēs palūksim par tevi, atzīsti, ja tu domā, ka tā ir taisnība, ko mēs te runājām. Tev veiksies mācībās, tev būs palīgs eksāmenos. Tā tas patiešām ir. Ja runiet par eksāmeniem, tad jānāk, vai ne? Gunters. Edvards, nāc, tas ir mans dēls atkal, ja? Edvards, nāc šeit. Ne, viņš ir mans dēls Edvards, viņš pazirdies, ja? Viņš tev palīdzēs, lai atgrieztos pie, nu, lai atgrieztos, lai mēs tiktu par Dievu bērniem, es jau teicu, ja? Tu gribētu būt Dievu bērns. Nu, tas, ka tu zini, ka Dievs ir ar tevi, un ka tu, pat ja tu mirsti, tu nemirsti. Tas ir, vispār, tas ir pats galvenais eksāmens, tas viss ir sīkums. Tas pats pa ceļam būs tev palīdzība. Tas ir pa ceļam. Bet galvenais, ka tu pat mirdams, tu nemirsti. Un tad, kad, nu, tas ir īpašs noslēpums, ja? Jo cilvēkam es vairāk bāju no tā ir savā dzīvē. Un Dievs dod brīvību no šīm bailēm. Tas ir pats galvenais. Un viņš būs šis ceļš, viņš arī te pašo dzīvi tev vadīs, ja tu gribēsi to. Bet tad, kad šis trakākais mirklis cilvēkam nonāk, mēs nonākam šajās tādos attiecībās, jo kad nu, šī pasaule beidzas mums šeit, ja? Kad mums ir pasaules gals, tad priekš tevs tas nebūs pasaules gals, un mēs tiksimies. Pat ja mēs nekad vairs ar tevi te netiksimies uz šīs zemes, mēs tiksimies tomēr, ja? Un tas ir brīnišķīgs tāds, nu, apsolījums, ja? Un tas dod spēku dzīvot, godīgsakot arī, ja? Bet pa ceļam katru reizi, kas tev būs grūtības, tu varēsi, kā Dieva dēls, tu varēsi prasīt savam Dievam palīdzību, tāpat kā šie cilvēki. Viņai ir slimība, nepastāstīt, bet viņai vispār ir slimība, kas skatās, nu, nevis vienkārši neārstēm, ja tu kādreiz paslasīsi internetā, tas ir multiplikārā skleroze, principā viņa vispār, nu, viņai, viņa pat nestājās rindā, viens būs domē, pie dzīvokļa, jo viņa domē, ka viņa mirs pēc pāris gadiem, jo visapkārt viss nomir, kas to slimoja. A viņa sāk staigāt. Viņa sāk kaut ko notikties, ja tur, viņas dēls Egils, kur viņš pazūd tagad, ja? Egils aizgāt tur. Egilam arī garš stāsts, bet tu vēlāk var iepazīst, Zeltīt tev izstāsties, viss tad nevar izstāstīt. Ja? Mums ir tad grāmatas rakstīt, kas ir noticies, ja? Tāpēc brīnišķīgi, ka tu iznāci ārā tagad. Tas nozīmē, ka tu esi drosmīgs. Pie Dieva var atnākt tikai drosmīgi cilvēki. Ja? Tāpēc, ka viņš ved drosmi, viņš ved pret visai straumējiet. Ja? Tāpēc tā ir. Un Edvards tev palīdzēs iet šo ceļu, sastapties ar Dievu, izdarīt šo soli kādā veidā. Mēs visi tev palīdzēsim faktiski. Jo tur ir Bībelē rakstīts, kā var piedzimt debesīs, kad, nu, no augšienes. Kā var piedzimt? Ar sirdi tici, kad Jēzus Kristus ir Dieva dēls, un ar muti to apliecini. Un, nu, tā, ka tu pats dzirdi, lai tev pēc tam varētu domās kāds, nu, domas, es, var, tas nekas nebija, ja? Nē, tu esi to pateicis, un tas ir viss, un te vīrs un vārds, ja? Un mēs visi palīdzēsim atkārtot tos vārdus, Edvards teiks vārdus, tu atkārtos, un mēs arī visi atkārtosim. Tu nebūs viens šeit ceļā, ja? Mēs visi nebaidies no tā, tas ir vienkārši, ja? Un pēc tam tajā brīdī, kad tu to pateiksi, un tad tavu vārdu Dievs var tajā brīdī, kad tu šo, faktiski es domāju, ka viņš jau stāv, jau eņģeļi stāv, jau var ar to īpašo pildspalvu, dzīvības pildspalvu un roka, rakstīs Gundars. Ja? Un to vairs neviens nevarēs izdzēst. Un tāpēc, tad, kad atvēršot dzīvības grāmatu, mūsu vārdus lasīs, tos, kurus lasīs, tie paliks kopā ar Dievu. Tāpēc šis ir nopietns brīdis, tev vārdu raksta debesīs. Tev ir īpaši Ziemassvētki šodien. Varbūt ir vēl kāds, kas grib Gunteram pievienoties. Es arī visu šeit nepazīstu, bet šis ir piemērots brīdis. Jā.
tu arī vari nākt un pievienoties šai lūkšanai. Mēs var tā apgriezties vienkārši, lai tev nav jāskatās virsū nevienam. Vienkārši šodien, jā. Jo mēs nākam pie Dieva. Un pārējie arī palīdzēs šo lūkšanu lūgt, tas nav nekas sarežģīts. Tas ir, mēs jebkurš jebkādā, varbūt ekstrēmās situācijās, mēs katrs piesaucam Dievu, kā mēs mākam. Un Dievs ir, viņš ir mūs radījis, un viņš saprot, kad mēs viņu piesaucam, un viņš atsaucās. Un šis ir tas brīdis, vienkārši mēs varam aizvērt acis, vienkārši, un jo šis ir brīdis, kad tavs vārds būs ierakstīts dzīves grāmatā, kad brīdis, tavu garīgā dzimšanas diena, jā, to tu var atcerēties. Tas turpmākās dienas, kad garīgi tu esi piedzimis. Un vienkārši nedomāt, ir te cilvēki, nav cilvēki. Šodien mēs satiekamies ar Dievu un mēs sakam šos vārdus viņam, lai viņš ienāk mūsu dzīvē, lai viņš mājo mūsu sirdī. Mēs varam aizvērt acis un teikt, Debes Tēvs, tu var atkārtot tā, lai tu pats dzirdi, un jo, nu, tā, lai droši. Ja tic un ar mūtu apliecini, ja netic, tad labāk neko neteikt tagad. Ja? Tāpēc tu tici, ka Jēzus ir Dieva dēls. Amen. Ja? Debes Tēvs, es nāku pie Tevis šodien. Es atzīstu, ka Jēzus ir Dieva dēls. Ka viņš ir par maniem grēkiem miris pie krusta. Paņēmis visus manas slimības, lāstus grēkus, lai es šodien būtu attaisnots, nevis pēc saviem nopelniem, bet pateicoties Kristus upurim. Un es apliecinu Jēzu par savas dzīves, Kungu un savu glābēju. Es Tev pateicos, Jēzu, ka Tu ieraksti mani dzīvības grāmatā. Un neviens un nekas nespēs mani šķirt no Tavas mīlestības. Paldies Tev, Jēzu. Esi mans dzīves kungs. Vadi mani tālāk. Dod man savu svēto garu. Amen. Tagad Gundars ir brālis visiem tagad. Redzat, ja tu vairs nesatiksim šeit uz šīs zemes, tu satiksim debesīs. Ievēro, paskatīt. Un tagad pasvēt savas rokas. Jēzus Kristvārdā mēs svētam Gundaru. Mēs Jēzus Kristvārdā tev pateicamies, Tēvs, ka tu esi atvedis viņu, tu esi viņu izredzējis. Tu esi viņu atvedis uz šeit, un šī ir īpaša diena, kungs, jo mēs ticam, ka tavs vārds ir patiesība. Un tavs vārds saka, ka neviens nevar sastapties ar Kristu bez Tēva ziņas. Tēvs ir atvedis Gundaru uz šeit, un mēs tev pateicamies, Tēvs. Mēs tev pateicamies par šo bērnu, ko tu esi devis mums, kungs, lai viņš pieaug. Un Jēzus vārdā, lai nokrīt visas vēlna važas, lai nokrīt Jēzus vārdā visas burvestības, lai saplīst visi salūst, visi lāsti, kas šai pasaulē ir izteikt uz viņu. Jēzus vārds kā draudze, kuru tu esi radījis, ko Elles vārds nevar uzvarēt. Mēs šodien iestājāmies starp debesīm un zemi, mēs iestājāmies, kungs, starp pie šiem Elles vārds. Debesī, tāpēc Jēzus vārdā, lai visas vāžas, visas tumsas nodomi, Jēzus vārdā, lai viņi lūst, visi šie kaut kādi Elles līgumi, lai lūst Jēzus vārdā. Jēzus vārdā, šodien mēs proklamējam kungs šajā pasaulē, ka viņš ir Dieva dēls. Gundars ir Dieva dēls, un viņam pieder Dieva žēlastība, viņam pieder Kristus asinis, lai tās viņu sargā. Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies, kungs, par pestīšanas cepuri, par taisnības bruņām, par patiesības jostu.
mēs Tev pateicamies, kungs, ka viņa rokās no šīs dienas ir, kungs, Tavs ticības vairogs un gara zobens, kas ir Tavs vārds, apusē griezīgs, lai šis vārds palīdz viņam šeit dzīvē, izcirst jaunu ceļu, patiesības ceļu. Mēs Tev pateicamies, kungs, un uzvelc viņam kājās savus evaņģeļa sludināšanas prieka zābakus. Jēzus vārdā, lai šis kara apģērbs, šis debesu kara apģērbs, palīdz viņam iziet šeit dzīvē cauri. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu esi devis svēto garu, svētais gars piepildi, svētais gars mājo, viņa sirdī runā uz viņu Jēzus vārdā, Tu gudrības un atklāsmes gars, mēs Tev šodien lūdzam, atklāj viņam Bībeles vārdus, jo līdz šim šie vārdi bija aizslēgti ar septiņām atslēgām, mēs Tev lūdzam, svētais gars, noņem šīs atslēgas, lai viņš spēj saprast Tavu vārdu, Jēzus vārdā mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam šodien, kungs, ka mūsu dēli un meitas Latvijā, ka viņi meklē Tevi, ka viņi ierauga Tevi, kungs, mēs ticam, ka Joela grāmatā ir rakstīti pareizi un patiesi vārdi, ka pēdējos laikos jaunekļi un jaunietas, kungs, ka viņi redzēs redzējumus, ka viņi būs īpaši tam kungam, ka viņi darīs Dieva darbus uz šīs zemes, ka brīnumi un zīmes ar viņiem notiks šeit uz šīs zemes, mēs Tev pateicamies, lai Latvijas dēli un Latvijas meitas, kungs, dejo Tavā priekšā, lai viņi dzied Tavā priekšā, kungs, lai viņi izmaina šo zemi tāpat kā 200 gadus atpakaļ mūsu senči mainīja šo zemi, kungs, mēs Tev pateicamies, ka Tu esi bijis mūsu zemes kungs, ka Tu esi bijis tas, kas devis savu vārdu, lai latvietis pirmo burtu lasītu šeit uz šīs zemes, un tie bija Bībeles vārdi, mēs Tev pateicamies par šo brīnišķīgo vēsturi, Jēzus vārdā, svētie Guntars šajā ceļā, Jēzus vārdā, lai viņš atrod Tevi, un lai viņš ir atrodams Tev, Jēzus vārdā, amēn. Vēlreiz apsveic Tev. Tu pēc tam, Katīt, pēc tam iedod viņam, ja, grāmatu kādu, ja? Labi, paldies. Mums ir viens Dieva dēls piedzimis. Nu, kurš teica, ka klusi svētki? Eņģeļi augšā tagad, zinat, ko viņi dara? Šī bija lielākā dāvana priekš debesīm. Nevar nekāda cita dāvana būt tik liela kā šī, kas tu pat notikās. Tur visi tagad, Gundar, tur dejo, es ticu rokai, un Gundars ir par mūsējais. Jā, šis pulks palielinās, lai Dievs dod, ka tu nepazaudē šo ceļu, lai tev Bībele palīdz iziet cauri, jo tev dvēselīt vēl jāglāb, un dvēseli glāb tikai ar Bībeli. Halleluja, es tev lūgtu, kungs, lūdzu, kungs, vēl un vēl, lai šajās dienās, kungs, mūsu jaunieši, mūsu, nezinu, sirmie cilvēki un vidējie un bērni un pusaudži, kungs, lai viņi sameklē Tevi šodien. Lai šis, kungs, lai šis patiešām, šis ir īpašs laiks, šis īpašais laiks, kad, kungs, kad debesis ar zemi savienojas. Kungs, kad atkal un atkal cilvēks meklē Tevi un viņš ir atrodams Tev, kungs, un mēs pakļaujamies Tev, mēs Tev pateicamies par šo brīnišķīgo mirkli. Mēs Tev pateicamies Tevs, ka Tu šeit mīti savā Dieva namā. Mēs Tev pateicamies. Pateicamies, kungs, Jēzus vārdā dedzini savus altārus Latvijā, dedzini, kungs, savus altārus Latvijā, lai deg mūsu dievnami, kungs, lai šajos namos cilvēks atrod īsto patiesību, lai atrod dziedināšanu, lai atrod šo patieso ceļu, mēs Tev pateicamies, Tevs, mēs Tev slavējam par savu zemi, mēs Tev pateicamies, ka Tā mīli mūsu zemi, mēs esam šī zeme, mēs esam Tava zeme, šeit šajā vietā, mēs Tev pateicamies, Jēzus, mēs Tev slavējam, halleluja, par Tavām asinīm. Slāva Tev! Halleluja! Nu tad, tu tici, ka šī vieta ir dievnams? Nu tad izdar tā kā Jēkabs. Viņš atnes upuri. Viņš ar to parādīja. Šeit ir Dieva nams. Un man ir rokā debesu atslēgs. Un tas ir upurs. Es nāku ar upuri. Bet tad, kad tu nāc ar upuri, domā par savu dzīvi. Tā ir tava saruna ar Dievu. Domā par kaut ko, ko tu nevari paveikt, kur tev vajag debesu palīdzību, un nāc ar šo domu un runājies ar Dievu. Un saki, man vajag tavu palīdzību šajā jautājumā, es nesu upuri. Nevis es varu nopirkt kaut ko ar šo upuri, bet es nāku tāpēc, ka es uzticos Tev. Amen. Slava Tev, kungs.
Halleluja, slava Tev, Kungs, slava. Ora basida beka šitida